Visvaldi, kas jauns tavā dzīvē? Tu ar mani runā? Nu, jākār tevi. Kā tu jūties? Kā es jūtos? Tas ir tāds plašs jautājums. Var attiekties uz dažādākiem individuālās dzīves aspektiem. Ja es domāju, tavu tu iekšējo pasauli sajūti. Nu, ja tā, tad man būtu nopietnāk jāpievēršās šim jautājumam, lai es varētu tev atbildēt. Bet, zini, mēs esam baigi iekavējuši. Man liekas, ka mani jāiet tagad. Jau tagad? Nu, jā. Tu man nepateici, kā tu jūties. Nu, bet, ja es tagad neiešu, es varētu nokavēt nākošo tikšanos. Nu, labi. Piektais tips. Iek tie dzīmē torņus. Ļoti bieži viņi uzzīmē šādas toriņas. Bākas jūras vidū. Patiesībā ir tā, ka vaikam no vienas puses par sevi stāstīt ir visvienkāršāk, bet arī varbūt visgrūtāk, jo es esmu piektais. Un ļoti precīzi Visvaldis Rines vismaz tur es sev ļoti labi atpazinu, jo sanāksmes, kas netiek sākts laikā, un sanāksmes, kuras nebeidzās vēl trakāk laikā, mani izraisa ārkārtīgi lielu sašutumu, jo, ja to sākumu es bieži vien pat varbūt nokavēju, un tas man nav tik būtisks, tad taču, ja kaut kam ir jābeidzās divos, un ja tas nebeidzās divos, bet beidzās pus četros, tad, manuprāt, tie cilvēki vienkārši ir pilnīgi stūpi, jo viņi nespēja vispār neko darīt, un viņi nespēja plānot lietas, un viņi neciena cits cilvēks, un viņi vispār neko nesaprot. Piektajiem ir ļoti svarīgi zināt, kad kas sāksies un kad kas beigsies. Tas gan nenozīmē to, ka viņi paši šīs te lietas ļoti ievēro, bet viņiem ir svarīgi jebkura publiska norise, viņiem ir svarīgi zināt, cik daudz laika tā no viņiem prasīs un cik daudz spēka viņiem vajadzēs tajā sevi ieguldīt. Jo viens, kas raksturo piekto raksturu, ir, ka viņš ir ļoti taupīgs. Un viņš ir ļoti taupīgs arī ar laiku un arī ar saviem spēkiem un ar visiem pārējiem resursiem, kas viņam ir, jo viņš nekad nezin, vai viņam pietiks uz nākamo dienu, uz nākamo gadu, līdz nākamajai reizei vai kaut kā tā. Un tāpēc es to ļoti labi atpazinu, šo te milzīgo nemieru, kad tu jūti, ka kaut kas grib, kaut kas jau gatavojās tevi vēl saņemt ciet, kaut kur aizvest, kaut kur jāpiedalās, kaut kas tā ir. Piektajiem ir ļoti svarīgi starp dažādām lietām ievērot zināmu pauzi, aiziet kaut kur vienam pašam, savākties spēkus, lai varētu atkal turpināt. Bet pamatā tas attiecās uz to, kur ir cilvēki, kas saistīts ir ar cilvēkiem. Tā piektā rakstura, tas pasaules uzskats vai pasaules redzējums ir tāds, ka pasaule ir samērā, ja var tā teikt, uzbāzīga. Ka pasaule ir samērā uzbāzīga. Un ka piektajam ir nepieciešams vienmēr kaut kāds privātums. Un cilvēki, kuri pienāk viņam pārāk tuvu vai uzmācās ar pārāk daudz lietām, piektos ļoti bieži nogurdina, jo tas izsmeļ ātri vien viņa enerģiju. Un varētu teikt tā, ka daudzi piektiem ir stāstījuši, ka, piemēram, bērnībā viņiem ir bijis ļoti svarīgi tādas vietas, kur viņi var pabūt vieni paši. Viņi ir taisījuši kaut kādas avas vai cēluši kaut kādas štābus vai viņi ir taisījuši
savā dzīvoklī kaut kādas iekārtojušas vietas, kur neviens viņus netraucē, kur visi viņu liek mierā. Jo tā izdzīvošanas stratēģija, ko kādu iemeslu dēļ viens piektais ir iemācījies, ir, ka, lai izdzīvotu, tev ir jāatkāpjās. Tev ir jāatkāpjās tur, kur neviens līdz tevīm netiek klāt, vai visu pārdomāt, un lai saprastu, kā tu jūties. Vai ne, jo tas ir ļoti sarežģīts jautājums. Tas prasa lielu apdomāšanu, jo tas jautājums ir ar daudz šķautnēm, un nemaz nav tik viegli saprast arī, kā tu jūties, jo tevī var mājot ļoti daudz un dažādas izjūtas un emocijas, un pirms tu vispār kaut kādā veidā to saki, tev ir vispirms tas jāsastruktūrizē un jātiek ar to skaidrībā, un no tā viss kaut kas jārada, un vislabāk jau kaut ko par to var uzrakstīt, un tad var kaut kā to arī pateikt. No pasaules uzbāzības un emocionotātes un jūtām piektais atkāpjās savā privātajā telpā, un tāpēc viņš, kā es teicu, ir raksturs, kurš ir ļoti arī pieticīgs, viņš var ilgi izdzīvot ar ļoti ierobežotiem resursiem. Tas gan nenozīmē, ka piektajiem šie resursi nebūtu. Piektajiem bieži vien ir ļoti daudz resursu, bet viņi visbiežāk ar to ar nevienu nedalās, jo viņi nav pārliecināti, vai cik ilgi viņiem vajadzēs būt tajā atšķirtībā. Tas ir apmēram tā, kā tu esi atkāpies kādā pilī, un tev tur ir, protams, pārtikas resursi un visādi citi resursi, bet tu jau nezini, cik ilgi tev vajadzēs tur palikt, un tāpēc tu esi ļoti piesardzīgs šos resursus daļāt pa labu, pa kreisi, un uzaicināt šajā pilī kādu savus draugus, jo viņi taču visu var apēst, vai ne? Katrā ziņā es tagad domāju, kāpēc tur kāzās kānā tas vīns tur pietrūk, vai ne? Nu, viena iespēja bija, varbūt, ka līgavains bija piektais, viņš bija rēķinājies ar noteikti cilvēku skaitu, kad atnāks, piemēram, 9 viesi, un tāpēc ir vajadzīgs, apmēram, tik daudz vīna, bet kā par nelaimi, kā mēs zinām, arī uzaicināja Jēzu, kurš uz to brīdi jau bija dabūjis sev mācekļus, un tā viņi tur visi ieradās, un ļoti iespējams, ka tāpēc arī tas vīns tur aptrūkās visai ātri. Tas piektā paštēls ir, ka viņš ir gudrs. Un ļoti bieži viņš jūtās gudrāks par visiem pārējiem. No citas puses tā izjūta arī ir piektajiem, ka viņš jūtās daudz neizdevīgākās sākuma pozīcijās, kā visi pārējie. Jo tā kā parasti piektajiem resursu ir, un tie ir gan intelektuāli resursi, un piektie nevienmēr ir kaut kādi milzīgi intelektuāļi, vai ne? Es esmu sastaps arī piektos, manuprāt, piektos, kas, no kuriem, piemēram, vieni mani paziņas nopirka māju pirms kaut kādiem 10 gadiem, un viņiem vajadzēja vairākus mēnešus nodarboties ar to, kas tur bija tajā mājā uzkrājies, pagrabos un vēl vis kaut kur citur, vai ne? Tās nebija grāmatas vai kaut kāds žurnālu izgriezumu, bet gan visādas citādas lietas. Viņi uzkrāja visdažādākos resursus, un tāpēc jau arī piekto šis dziļumgrēks ir mankārība vai kā varbūt arī citus, kad viņi runā par šo te, kā tas saucās, nevis skaudība ir ceturtajam, bet skopums. Jo tas ir savstarpēji kopā, vai ne? Ka no vienas puses tu gribi sev, un no citas puses tu negribi ne ar vienu dalīties, jo ja tu gribētu dalīties, tad varbūt arī tu nebūtu nemaz tik ļoti mankārīgs. Piektais raksturs ļoti suverēns, autonoms, vienkāršs. Viņam ir, kā mēs tiešām tajā dialogā redzējām, viņam kā vienam galvas tipam ir ļoti liels problēmas ar savu jūtu izteikšanu. Emocija pasauli, jūta pasauli, viņam ir diezgan sveša teritorija, tāpat kā diezgan sveša teritorija ir šis
vēder centrs vai tā instinktīvā, spontānā pasaule. Un tās ir tās sfēras, kur piektajam raksturam ļoti vajadzētu piestrādāt un tajās droši iet iekšā un ļauties kaut kādām nestruktūrētām lietām, kaut kādām spontānām lietām. Un kā es te vienā meditācijas vakarā pirms kaut kāda gada sacīju, vai ne, ka jūs redzēsiet, ka kāds piektais ziemas laikā aurodams brauc pa baznīcu kalnu ar to ragavām, vai ne, tad neuztraucieties, viss ir absolūti normāli, vai ne. Bet, ja, protams, to dar kāds septītais tips, tad jāsauc ar palīdzību, vai ne, jo tas, nu, galīgi vairs nav normāli. Piektie uz visu skatās, vai viņiem patīk skatīties savu dažādiem stikliem, sākot ar brillēm un beidzot ar teleskopiem un binokļiem. Viņi arī ir tāds raksturs, kuri tā kā viņi interesējās par zināšanām, par dažādām jaunām lietām. Viņos ir tā iekšējā uzdrošināšanās jauno uzzināt, pārspēt kaut kādas robežas, nepalikt pie vecā un ierastā, un tieši tāpēc daudzi piektie ir arī loģiski bieži vien zinātnieki vai kaut kā jauna atklājēji vai kaut kādu robežu pārkāpēji, pārgājēji, labāk tā teiksim, kuri jauno mēģina integrēt iekšā tajā, kas ir. Un tā ir, man liekas, viena piektā rakstura dāvana, ka tā kā viņos ir liela vajadzība pēc struktūras, pēc kārtības arī, pēc iekšējas kaut kādas skaidrības, viņiem ir tā spēja kaut ko, kas daudziem šķiet pilnīgi neordinārs, pilnīgi neiespējams, pilnīgi nesavietojams, viņi spēja to integrēt iekšā tajā, kas jau ir, kā rezultātā viss sistēma tiek pacelt jau kaut kādā jaunā pakāpē uz augšu. Ļoti iespējams, ka piektais raksturs par tādu bērnībā ir izveidojies caur kaut kādiem notikumiem vai no ģimenē vai arī ar citiem cilvēkiem ārpusē, kur viņi ir sajutuši lielu apdraudējumu un lielu tādu, kur viņi sajutuši, ka viņi robeža tiek pārkāptas, un tāpēc viņi ir rāvušies atpakaļ tik tālu, kamēr viņi ir palikuši ierāvušies sevī. Un, bet, nu, mums, es jau tā vakar padomāju, ka es teicu, ka šie raksturi veidojās ļoti mūsu agrīnajos dzīves periodos. Nu, cits puses, protams, var sacīt tā, ka nu, mēs tiešām veidojamies jau tad, kad mēs vēl nemaz neapzināmies to savu veidošanos. Un kaut kur es lasīju, Ričards Rors bija rakstījis vienā savā rakstā, es saprotu, ka tas tāds patiesas gadījums, kur viņš esot bijis klāt vienās dzemdībās un esot redzējis, kā piedzimst viena meitenīte, ko viņš pēc tam pazins ir un 12 gadus vēl un zinājis, ka viņa ir pirmā, bet viņa esot piedzimusi ar paceltu pirks galvu. Tā, nu, garā ziņā mēs piedzimstam. Tas, par ko mēs izveidojamies, ar to jau mēs piedzimstam, jo mēs veidojamies ilgi pirms piedzimšanas. Un tāpēc nevienmēr mēs varam ļoti precīzi izsakot savā arī dzīves stāstā kaut kādus momentus, vai ne, kur tieši noticis tas, ka mēs esam pagriezušies uz vienu vai uz otru pusi. Piektie līdzīgi var būt kā arī pirmie tikai pavisam citu motivāciju dēļ. Viņi ir diezgan acīgi, viņi arī var pamanīt dažādas lietas, bet viena no tādām pamatlietām ir tā, viņi izjūti, ka viņi redz cauri, un viņi redz arī nepilnības un kļūdas, un tāpēc daudz piektie strādā ar tekstiem, jo viņi tekstos tūdaļ pat var atrast, kur tur nav komats, kur tur nav tas, tā šis kļūda, vai ne. Bet viņu motivācija nav uzlabot šo pasauli, bet viņu motivācija ir teiksim, vai tas teksts būtu tāds, kurš vislabāk, visprecīzāk, visskaidrāk pasaka to domu un katra kļūda kavētam īstenoties. Piektajam ir svarīgi šī te, vai tas, teiksim, jā, vai tā lieta būtu vislabākā, vai tā lieta vislabākā veidā kalpot, vai tā lieta būtu tāda, kur tu gribi sev, vai ne? Un atkal te parādās tā mankārība.
Protams, piektais raksturs ir tāds, kuram ir zināmā veidā, kā es jau teicu, viņam varbūt lielākā tā grūtība ir cilvēki un daudz cilvēki, un tur es varu pats no savas pieredzes sacīt, ka tādā ļoti man īsti nesaprotamā kārtā beigās es esmu izvēlējies profesiju, kur man ir, es esmu spiests strādāt ar cilvēkiem un baznīcā uzrunāt tur cilvēkus, kas ir ļoti daudz. Es atceros labu šoku, kad 2000. Gada vasarsvētkos es biju pirmā dievkalpojumā šajā Lutera draudzē. Pirms tam es biju Latgalē mazās draudzītēs, kur bija kaut kādi 7, 8 vai 10 cilvēku, un tad mēs ar mācītāju Rubeni iegājām altārī. Kā mēs, tie, kas ir gājuši uz baznīcu, zināt, ka parasti mācītāji ja muguru viņi ieiet, viņi nostājās par altāru, un tad viņi pagriežās. Vai ne? Un tad, kad es pagriezos, es biju ieraudzījis, ka tur sēž kaut kādi 1000 cilvēku, tad es atceros, tas man tā visspilgtāk ir palicis tādā atmiņā, vai ne? Ka, nu, tā, tagad sākās dievkalpojums. Bet tas, ko es gribēju teikt, ir ļoti zīmīgi, ka mēs dzīvē, neko nezinot par eniagramu, par saviem raksturiem un visu to te, mēs dzīvē kādreiz izdarām tādas interesantas izvēles, uzņemoties darīt un ejot kaut kādu ceļu, kas beigās ļoti lielā mērā palīdz tev pašam. Jo, piemēram, es ļoti labi atceros, ka man nebija nekāda nojauta par to, ko nozīmē runāt citu cilvēku priekšā, līdz tam, ka 10. Klasē man bija kamionatnes sapulcē. Es biju pat uzkalpojies līdz otram sekretāram skolā. Man bija jāstāst kaut kāds tur, es nezinu, kas man tur bija, es neatceros, man bija kaut kas jāprezentē, vai ne? Un piepieši es atklāju, ka es ko nevaru. Tie cilvēks sēž vai stāv, un man, es biju domājis, es tur kaut ko pateikšu. Un es tur kaut ko nomūtēju, vai ne? Ko es tur pateicu, es pilnīgi neatceros, un tad es konstēju, ka es nespēju domāt cilvēku priekšā. Ka man ir vajadzīgs vienmēr teksts, kuram sekot līdzi, un, protams, es viņu varu nosīt, un tas viss tā varētu būt. Bet un to es saskāros arī, protams, ka baznīcā un dievkalpojumā, un tieši tas man lika, protams, ka visu, kas man ir jāsaka, uzrakstīt, vai ne, un nevis paļauties uz kaut kādu iedvesmu un impulsu, un es vienmēr esmu skatījies ar ļoti vēlām aizdomām uz cilvēkiem, kur, piemēram, tur iznāk priekšā, un viņi tā pilnīgi brīvi kaut ko tur sāk runāt, vai ne, un protams, ka ir tīpaši, ja tas ir kaut kā saistīts ar to, kur tomēr ir tā liela atbildība un tā. Un tad es ievēroju, kad gadiem ejot šī spēja mainās. Un patiesību sakot, tas ir kaut kāds viens tāds sarkanais pavediens, kas ir priekš manis savukārt bijis arī kaut kāds mana rakstura pārmaiņu tāda zīme. Spēja justies arvien komfortablāk cilvēku priekšā. Un man vienmēr ir vajadzīgs papīrs, protams, bet tajā pat laikā un varbūt man pat kādreiz šķiet, tur viss kaut kas varētu būt sarakstīts, tas man maz nav svarīgi, bet man ir vajadzīgs kaut kas, pie kā es varu pieķerties, kaut kāds knupītis, vai ne, bet pamazām arvien vairāk tu nonāc pie tā, ka tu vari šo te, kas, protams, ir šī rakstura tikai viens, tāds nemaz nebūtu tik svarīgs aspekts, tu vari ar to kaut ko darīt. Un tas zīmīgais, nu, esmu sācis stāstīt par piekto, es nevaru nekādīgi izvairīties, nestāstīt par sevi. Tas zīmīgais ir, ka es atminos, ka manā tādā pusauģa gados man bija tāds liels tāds izšķiršanās, bet tāda liela izšķiršanās priekšā. Es gribēju būt vai nu bibliotekārs, vai nu ārsts. Un man ļoti patika bibliotekā būt un ņemt grāmatas un kaut ko tur darīt. Un tā man likās tāda liela lieta, ko es varētu. Nebija nekāda skaidrība, ko es ar to varētu darīt īsti, bet tas, ka man to ļoti patika, tas bija viens. Un kaut kādā veidā tās otrs vēcinājums bija iet tur, kur ir, nu, tur, kur ir cilvēki, tur, kur ir kaut kādas problemātikas, vai ne? Un no tā izauga arī tas sēž tālāk uz teoloģiju. Bet es pieņemu, ka tieši tā izvēle par kaut ko, kas tev ir grūtāks nekā tas, kur tu varētu mierīgi noeksistēt to dzīvi kaut kādā, tur, es nezinu, ar tekstiem tikai, vai ne, tas kaut kādā veidā ir ļoti palīdzējis. Un es esmu ļoti pateicīgs tam, ka
tam, ka es nepaliku. Neaizgāju uz filoloģijas fakultāti studēt, ko es jau biju pilnīgi nolēmis darīt, bet aizgāju uz teoloģiju, jo tas ir bijis tāds izšķirošs lēmums. Un tas ir tas stāsts par to, ka atkal tāpat kā visiem pārējiem raksturiem, ka tev ir jāpieņem tie lēmumi un jāskatās uz to, kas ir tavs tas izaugsmes punkts. Un vienam piektajam šis izaugsmes punkts ir astotais. Un astotais ir viens raksturs, uz kuru, kas ir tas instinktu raksturs un tas, kurš ir tas varenais un darītājs un agresīvais bieži vien. Bet viņš ir tāds ķermenī balstīts raksturs, un tāpēc piektajiem vienmēr ļoti svarīgi ir, ka viņi ņem nopietni savu ķermeni, ne tikai savu galvu, ka viņiem ir sasaist ar pārējo daļu ķermenī. Piemēram, man viens norādīja jūnijā, man bija jāzīmē cilvēciņš, un es konstatēju, ka es vienmēr zīmēju cilvēciņu šitā, ka es uzzīmēju viņam galvu, Un tā zīmē ķermeni, tā kāds ir klausies, bet tev tur nav starp to galvu, un tu nekas nav, vai ne, es nezīmēju kaklu. Un tas tieši to parāda, to piektā problemātika, jo viņa galva ir atdalīta no visu pārējā. Un viņam ir jāatrod tilts no viņa domāšanas un galvas uz emocijām un uz prātu un uz ķermeni. Kā tik daudz. Viņam ir jāiezemējās ķermenī un jāatstāj tas patvērums, kas ir idejas, domas, sistēmas, struktūras un tam līdzīgi. Tik daudz par piekto, ko varētu varbūt, jā. No galva un ķermeni. Pirms 3 gadiem Rīgā bija tāds slavens tautskuļu instrumentārs Kīns Emersons, kur par 70. Gadu dzirdēts, un viņš bija tāds, kas ar mūdīgu sintezatoriem spēlē. Viņam bija koncerts, un kā piektajam tipam man tika, es tiku ielūdus līdz ar draudzi aiziet, un es, protams, ilgi domāju, vai iet uz publisku pasākumu, kur būs daudz dažādu cilvēku, kā tā ir pasākums, kur man vēl. Un tad tajā brīdī, kad bija koncerts, protams, es klausījos, un man bija interesanti, bet tad tas bija koncerts, un es nevarēju sagremot īstenībā izbaudīt to brīdi, kurā man ir mūzika. Un tad atējot mājās, pēc 2-3 nedēļām es pēkšā, tas koncerts gan bija plēkoši. Jo es biju aizgājis apskatījies Wikipedia, kas tas tāds par mākslinieku, es biju ilūzījis kaut ko ar kādu grāmatu ar to mūzika žanru un inovācijām, ko es mūzikā ieviesu. Vēl tāda stratēģija piektajam, varbūt arī mēģinot atrast to kontaktu ar cilvēkiem, arī man tās profesijas, ka man jāstrādā ar cilvēkiem, lai nebūtu ar visiem cilvēkiem uzreiz jāstrādā un jāstrādās piektie, ļoti bieži izveido apmeklētās sarakstus. Nu, ja viņiem darbtēt, tas viņiem piedod pret klutības, bet labi ir ierodās apmeklētā laikā un labi, ka visiem ir skaidrs un pašam ir skaidrs, kas kur nāks. Ļoti, ļoti pilnīgi vēl piekrīt, jo kad tu nezini, kas būs un kāds var ierasties, vai ne, un tad tu esi tādā vienmēr stresā, un jo tu zini, cikos kāds atnāks, tad tu esi ļoti, ļoti pateicīgs, ka tu var to zināt, bet, nu, jāatzīst arī, ka, ja ir 10 minūtes pāri, tad vienmēr tu sāc domāt, varbūt tomēr viņš neatnāks. Jā, jā, lūdzu. Nu, es nerunāšu par sevi, bet es domāju, nu, iedomājoties, piemēram, tādu vidējo piekto, es pieņemu, ka viņam man nav pārāk labas attiecības ar tādiem negaidītiem pārsteigumiem, nu, piemēram, ka kāds ierodās viņa mājā, nu, piepieši ierodas vienkārši piezvan pie durvīm, un tas ir vienmēr ļoti aizdomīgi, kāpēc kāds ierodās vienkārši bez kaut kādas pieteikšanās, un tad parasti, es domāju, tas cilvēks saņem pretī tādu ļoti, ļoti tādu, nu, distancētu attieksmi, vai ne, piemēram, man personīgi vienmēr ir bijis
katra, kāds nāk tur piedāvāt kaut kādus tur pakalpojumus vai pārsvaigties no, no telekomu uz LMT vai kaut ko tādu, nu vispār nav saprotams, kā kāpina telpā var šo jautājumu kaut kā jēgt un atrisināt. Jo es vienkārši vienmēr skatos uz tiem cilvēkiem kaut mazliet trakiem, vai ne, un viņi man apgalvo, ka viņi tur es esmu pēdējais, kas vēl nav kaut ko parakstījis, vai ne, bet es tad vienmēr saku, ne, jūs atsūtiet man e-pastu un visu to aprakstiet, un tad jūs man piezvaniet, un tad mēs būsim visi tur izdomājuši un kaut kā tā. Jā, bet es domāju, ka tieši tas varbūt ir tas, uz ko piektajam ir jātiecās, ka viņam ir jāatverās dažādiem pārsteigumiem un ir jāsaka jā, dažādām varbūt arī, kā vai to tā pasaka, jā, piemēram, viņam jāsaka ir jā kaut kādām draugu attiecībām, kaut kādām tādām lietām, kur piektais instinktīvi viņš teiks, ne, nu man tur nav laiks, man tur jāiet, vēl tur kaut kur kaut kas tur jādara, jāpārbauda. Ka tas ir tas izaicinājums, vai ne, ka kāds tev, ka kāds, tas ir tas lielākais, ka kāds atnāk pie tevis laist viņu iekšā, vai ne, un tad tā, tas caķēja tas piemērs, vai ne, tā viesmīlība, kas piektajiem ir ļoti, ļoti grūta vieta. Jā, jums vēl bija kaut kur kāds jautājums, ne? Jā, Žanet. Es varu pieminēt divas lietas. Pirmā lieta saistījās ar manu bērnību, ka es kaut kādā brīdī izvēlējos cīnīties fiziski ar tiem cilvēkiem, pret kuru kā apdraudējumu es izjūtu, vai ne? Bet tik un tā cīnīšanās kādreiz bija tā ļoti plānota un pārdomāta, piemēram, es labi atceros bērndārzā tādu epizodu, kur man skrēja atpakaļ kaut kādu puikas, ko viņi man gribēja izdarīt, es nezinu, no grupiņas, nezinu, ko viņi man tur gribēja. Bet es skrēju bišķīt ātrāk par viņiem un... Ah, nē, tas bija savādāk. Es skrēju pakaļ ap lapeni skrēju pakaļ kaut kādiem zēniem. Bet es tā kā viņi skrēja ātrāk, tad es sapratu, ka vislabāk viņas būtu dabūt ciet vienkārši paskrējot viņiem pretī, vai ne? Un tikko kā viņi parādījās pie redzvoku, tad viņi no manas dabūja. Bet arī tas, tas bija, es domāju, kaut kā ļoti tipiski, kad es tad, tiksim, pārņēmu kaut kādu astotā tās sliktākās iezīmes, bet paldies Dievam, es sapratu to punktu, kur tev ir jāpievēršās nevis tā astotā tipa, kas ir tas izaugsmes punkts, vai ne, bet nevis tajā sliktākajām īpašībām, bet gan kaut kam ļoti pozitīvam. Un tad bija tāds viens gadījums, es atceros skolas laikā, ka es kaut kā ārkārtīgi, tā kā otrais dzīvē patiesībā, es ļoti norobežojos no kaut kādām tādām agresīvām, vardarbīgām izpausmēm un tā pilnīgi no tā pateica tam nē, un tad es domāju, visi tie dzīves brīži, kur man bija jāuzņemās atbildība par kaut ko, kaut kas jāvada, kaut kas, kur man bija jābūt tam vadītājam, tam līderim, vai ne? Tas ļoti nozīmīgi ir mani izkustinājis no tā sēdēšanas bākā vai pilī vai kaut kur tā. Un tas no vienas puses ir bijis intuitīvu, no citas puses, protams, ka tas ir nu, no šodienas perspektīvas ļoti apzināti, vai ne? Bet vairāk tas ir bijis intuitīvi, kad kaut kas ar lielo burtu tev vienkārši noveda situācijās, kur tev ir bijis jāuzņemās tā vadība, bet tev jāuzņemās tas ko vislabāk es atstātu vienam astotajam raksturam vai vienam pirmajam raksturam, vienam trešajam raksturam, vai ne? Nu jā, bet tas ir tie tādi, jā, es ievēroju, ka tas ir tāds, vairāk tāds dieva darbs, vai ne? Netik daudz, ka, nu, kaut kā tā, ka tu esi tikai teicis jā, īstajos brīžos, tu varbūt pateicis, ka tu esi teicis kaut kam jā, nevis nē. Kā tik daudz, nē.